Nē, nu cits saka, es esmu traks. Es nesmēķēju, sāksim ar to. Uzturos ļoti daudz svaigā gaisā. Es esmu makšķernieks. Man patīk ūdens. Sams, pastīs uz mani. Divas ūsas tikai trūkst. Mēs esam tikuši mēģinājumu procesā pašā sākuma posmā. Līdz ar to pilnīgs haoss. Mēs atnākam kā balts lapus un tad mums tā aprakst. Liekam dejas. Tas būs mūzikls kabarē. Ar dziesmām, ar dejām. Ar daudz aktieru piedalīšanos. Man ir uzticēts konferencijē. Es tagad caurviju tēls, kurš zina visus notikumus uz priekšu. Es tā sabotu, ka režisori man grib, man tā mazliet tā kā pārlaicīgu. Tas stāsts īstenībā ir bēdīgs, bet viņš slēpjās. Viņš ļoti, es tā krāšņiem, viņš tur apakšā ir par izdzīvošanu. Baigi briesmīgi skan, ne? Bet jā, tur kaut kas tāds ir. Tos mamma lika nest malku, atnest malku mājās. Vien klēpi, es atnestu tur nenormāli klēpi, knapi durvis salauzu tur. Nu, tad viņi vairs teica, es tev vairs nelūkšu nekad nest malku, tu nevar normāli ienest. Nu, iedara, tad dara. Sams arī jāēd tāda. Bet viņš neskries augšā, dēļ kaut kādus tur siļķītes. Lai vai kāda veida, tā ir plāna maska kaut kāda, nu aizsaga barjeru. Vispār, nu, atklāties ar cilvēkam visgrūtāk. Vispār, ka tā būtu pārvērsties kaut kādā veidā, tie spilgtākie grimti, tas ir kaut kas tik foršs. Lai visus izglābtos, es prātā paturētu galva man ar mazu. Lai kā mūs dāmas izklaidē to prālēm pēc šurp pasaucie ar visu viņas kazu. Ievēlis kaut to uz acis, kādas tev nemaz nav. Tu uztaisi lūpas, kādas arī tev nav, tu uzliec akcents un tu esi cits cilvēks. Jo pie mums taču žogu nav kā Eiropas Savienībā. Pat pie prezidenta rezidents man nav žogu. Man nav arī bruņmašīnas. Un man tagad galvenais pārmetums ir jūs aizturējāt cilvēku. Nav daudz vietas. Taču ne tik daudz, kā uz Nacionāla teātra skatos. Man mēģina iebāst rociņu iekšā. Šādā veidā mēs viņu cenšamies atdzīvināt. Katra minimālā kustība, liksim, šitā izstāsta, ka viņš smējās pie sevis. Klusā maisturēti. Skatiens. Ostīšanās, teiksim. Visiem šitiem ragvēdīgiem pārneģiem tas ir. Viņi ļoti ar degunu strādā. Nu, es esmu mācījies leļu kursā, akadēmijā. Un, protams, tik uzsvars likts lielākoties uz leļu meistrību nekā. Bet paralēli arī uz aktieru meistrību. Leļa ir savā ziņā arī maska. Ķermeņu teātrī, jeb cilvēku teātrī. Mēs strādājam savu ķermeni, bet tas pats jāizdomā. Vispirms jāizdomā savu ķermeni. Un tad jāliek tas lelē. Man jārunā ir caur leli. Viņa skatās. Viņa redz. Viņa šajā gadījumā, man te otrs cilvēks pie kājām, bet viņa apskatās, kur var apsēsties, šeit var apsēsties.